Katras ostas veiksmīgas darbības pamatā ir cilvēki, kuri to pārvalda, profesionāļi. Ventspilī osta strādā un attīstās. Tik piesaistīta Eiropas Savienības līdzekļu teritorijas attīstīšanai, pievedceļu un hidrobūvju sakārtošanai. Ventspils ostā var ienākt kuģi ar vislielāko iegrimi – 15 metri zem ūdens, kādus nevar uzņemt citās Latvijas ostās. Par drošību ostā gādā kapteiņa dienests, kuru jau 27. Gadu vada Arvīds Buks. Kurzemes televīzijas filmēšanas grupa ar ostas kapteiņa laipnu atļauju devās ielūkoties, kas tad īsti notiek nelielajā namā tieši iepretiem jūras vārtiem – Ventas grīvai. Ventspilī ostas kapteiņa dienests ticis izveidots 90. Gadu sākumā, kad visā valstī norisinājās būtiskas pārmaiņas. Man bija tas gods vai tādi apstākļi bija, ka es tieši un aktīvi piedalījos likumdošanas filozofijas veidošanā, kā pārvaldīt Latvijas ostas, neatkarīgas Latvijā, pēc PSRS. Un vajadzēja atrast modeli, un tad mēs studējām, kāds būtu vispiemērotākais Ventspilī un Latvijai. Skatījāmies uz Antverpeni, uz Rotterdamu, tad Beneluksa valstu var cekot, uz Franciju, uz Vāciju un Amerikas Savienotām valstīm studējām. Un beigās nonācējām pie secinājuma, ka labākais modelis būtu tāds, kāds ir Rotterdamā vai tūtam. Nu, īsti tā neiznāca, kā Rotterdamā jau tā ir pašvaldības pilnībā. Te mēs atradām kompromisus 50-50 tajā laikā starp valsti un pašvaldību, bet tas bija milzīgas, es uzskatu, ļoti pozitīvas izmaiņas. Un šis modelis strādā līdz šai baltai dienai. Bet otrs jautājums bija pa kapteiņu dienestu. Ventspils kapteiņu dienests bija izveidots, kad izveidos Latvijas jūras administrācija, tas ir pašos 90. Gadu sākumā, un viņš sākotnēji bija Latvijas jūras administrācijas struktūra vienība, kā visas ostas, arī Rīgas un Liepājas ostas. Šo struktūra vienību vadīja jūras administrācijas direktors, tajā laikā Zēliņa kungs, un viņi iekasēja jūras administrāciju ostas, nodeva visās ostās un naudu iztērēja pēc saviem ieskatiem. Tā laikā tika uzbūvēts loči tornis un ēka Rīgas ostā, kaut arī vairāk pa pusi naudas tika savākts Ventspils ostā. Un arī mums bija pretenzijas pret līdzekļu efektīvu izvietošanu. Viņi bija pa lielu savākti. Un tad radās ideja, ka gluži vienkārši to visu vajag optimizēt. Kas notika? Notika tas, ka jūras administrācijas navigācijas līdzekļu un kuģošanas apkalpošana tika nodota rajoniem, respektīvi Rīgas, Ventspils un Liepājas ostai. Tā, ka šeit viss, teiksim, vadība un arī finansēšana notiek jau no ostā iekasētiem līdzekļiem. Un tad katrs dzīvo tā, kā viņš nu māk. Ko mēs no tā ieguvām? Mēs no tā ieguvām apmēram 2 miljoni dolāru gadā pēc šādas rekonstrukcijas Ventspils brīvosta. Un tie 2 miljoni dolāru varēja aiziet ostas attīstībā, piestātņu celtniecībā, kraus laukumu celtniecībā un tā tālāk. Protams, kapteiņa dienas, principā kuģošanas drošībā, viņš vadās no ostas noteikumiem un viņš par to ir atbildīgs. Algu saņem brīvos pārvaldē, bet, teiksim, kas skar drošību, viņš ir neatkarīgs. Tā ka tā funkcionalitāte viņam palika un nekādā mērā netika iedragāta, bet finansiāli viss ir labāk sakārtots. Tagad arī visas tās bojas un navigācijas līdzekļi, kuri sadalīti pa rajoniem, viņi tiek arī apkalpoti no katras ostas ienākumiem. Man bija tas gods sākt strādāt tajā laikā, kad nomainījās iepriekšējie kapteiņi, kas strādājuši bija padomu laikā. Tie bija galvenokārt krieviski runājušie, kā jūs zināt. Un bija tāds kapteiņs Latvijas Ludeviks, droši vien zināt arī. Un tad tur meklēja, un kas varētu strādāt, un viņš rekomendēja mani. Tajā laikā jūras lietu ministrija bija, un ministra vietnieks bija Steinerts, viņš Steinertam rekomendēja mani ostas kapteiņa amatā, un es aizbraucu uz pārunām un piekrītu, un
tā es sāku strādāt pa ostas kapteni 92. gada, 25. maijā pirmā diena bija, kad es apsēdos šeit. Tolēk šai iestādē valdījuši pavisam citi tikumi, un darbs nebūtu nebija viegls. Lai dienas darbotos kā vienots veselums, ostas kapteinim nācies ieguldīt daudz enerģijas, laika un pacietības. Nu, kapteiņa dienests bija diezgan tāds, nevisai varētu teikt, jo bija daudz cilvēku, kas lietoja alkoholu. Un sākumā te man bija tāda gadiena, kad no rīta atnāk un viss smaržs tāds, ka tur un paši tur knap dzīvi, tur sēž uz vakti, vai ne, nu tad tur palēnām sākām atbrīvoties no tādiem. Un ļoti, viens otrs aizgāja tāpēc, ka latviešu valodu neprat vienkārši, ka bija jāaiziet. Un tā mēs sakām. Kā jūs zināt, ostas kapteinis ir atbildīgs par kuģošanas drošību ostā un ārējā reidā un pa bākam, pa visām tām lietām, pa kuģu stāvēšanu, ievešanu, vadīt, loču dienests ir pakļauts ostas kapteinim. Un, kā sāku strādāt, tā vēl bija plašāks pilnvars, tā vēl bija jūrnieku grāmatiņas un diplomēšana bija viss kaut kas bija kopā vēl, kad pārējais laikā, kamēr mums te attīstījās Latvijā jūras administrācija un administrācijas dienesti. Tikmēr tāds te bija tā lieta. Un darba bija daudz, var teikt, tāpēc, kad velkoņi bija vecā modeļa velkoņi, bez tādām dzenskrūviem kā tagad, kad viņi var uz vietas apgriezties un pārvietoties pie kuģa borta no vienas vietas uz otru ātrā veidā. Un tad bija ar gandrīz katru mēnesi pa vienai kaut kādam negadījumam, ka kuģis vai nu uzkrēja uz piestatni, ja tur otram borta aizskār kaut ko nebūtu tādu, paldies Dievam, tādi pārāk lieli negadījumi manā darba laikā nav bijuši, bet viens no lielākiem bija, kad Norvēģi kuģis Progress, ja nemaldos bija tas, un viņš nāca iekšā pa vārtiem, un viņam nenostrādāja mašīna atpakaļ gaitā, un viņš ieskrējās pirmā muliņa galā, un tas viss man notika acis priekšā. Sēžot šitie un paskats bija briesmīgs, tur viss sašūpojās un visi tie metāli tiltiņi tie tur sāk locīties un šitā tas bija viens no lielākiem negadījumiem, kādi bija. Ventspils ostas attīstību Arvīds Buks novērtē ļoti pozitīvi. Gadu gaitā sasniegts daudz, infrastruktūra būtiski mainījusies un līdz ar to arī pakalpojumu klāsts, kurus iespējams nodrošināt, paplašinājies. Pa ostu ierunā, tad brīvās Latvijas laikā osta ir ievērojami uzlabojusies. Ir daudz piestatnes izveidotas, iztaisītas, ir padziļināta osta un pievada kanāli padziļināti. Un, kā jūs ziniet, mums tagad kuģi iet līdz pašam tiltam un aiz tilti iet nelielu kuģi. Un pie paša tilta Panamaks lielo kuģi varam novietot 240 metrīgu kuģu pakaļgals pie tiltu paša gan rīze, kur krauj čugūnu. Tā kā izmaiņas ir ļoti daudz un pozitīvas izmaiņas ir brīvās Latvijas laikā. Jāatzīst gan, ka viena no tradicionālajām piejūras iedzīvotāju nodarbēm zvejniecība būtiski sarukusi. Kā atzīst Bukakungs, kurš jūrē veltīja 63 savas dzīves gadus, tam ir ekonomisks pamatojums. Zvejniecība ir samazinājusies, un tas man ļoti žēl, tāpēc, kad es pats esmu zvejnieks lielāko dzīves daļu bijis. Zvejojis gan Baltijas jūrā sāku zvejot, un tad uz lieliem saldētai traleriem pa visādiem Atlantijas okeāna rajoniem izvejots ar cilvēku komandu uz bortu līdz 94-95 cilvēki. Tad maziņš peldošs ciemiņš bija, ciemats bija, un tad tā dzīve bija romantiska un kādreiz smaga, bet vispār jau ļoti patīkama. Man personīgi bija darbs ļoti patīkams un ar, paldies Dievam, veicas labi.
Un vienmēr pārnāca mājās, gandrīz vienmēr sagaidīja mūsā muziku un ar godrakstiem, diplomiem un bija patīkam strādāt. Tolaik reisa ilgums bijis vairāk nekā 4 mēneši, un bērniem nācās augt tēva redzot vien par retam. Lai cik arī romantiska šķiet jūrnieka dzīve, tās dēļ tomēr nākas arī no kaut kā atteikties. Ļoti būtiski ir tas, kādi cilvēki atrodas blakus, lai veiksmīgi sastrādātos. Cilvēkiem mani paveicies visā dzīvē, es varu teikt, kad gan uz kuģiem bija ļoti labi cilvēki, kad brauc, un viņi cienīja mani un es viņus. Un šitai tāpat cilvēki ir visi saprotoši, labas pietiekošas kvalifikācijas un veli. Tāda lieta, kad ja kādreiz bija dzeršana, tagad par dzeršanām mēs nemaz nerunājam, kad darba vietā tas ir tāds vispār kaut kāds ārprātīgs gadiens, tad tas, ja būtu tā. Un tāpēc ir viegli strādāt, ir mani, viņiem, un nekādas domstarpības mums nav. Svarīgākais, kas jānodrošina ostas kapteiņa dienestam, tā ir drošība ostā, arī jūrā ārējā reidā. Lai to paveiktu, dienestā strādā vairākas grupas, un katrai no tām ir savi uzdevumi. Galvenais uzraugs, lai ienāktu droši un iziet kuģi no ostas, tas ir kuģi kustības dienests, kurš ir aprīkots ar modernu radiolokatoru, kompjūteriem un radiostacijām, un bez tā dienesta neviens kuģis nedrīkst neieiet, ostā neiziet. Nu, un loču dienestī, kad, nu, teiksim, lai kuģis droši ienāktu, kaut kāds ķīnietis, jeb indietis, kas ir, nav bijis te nekad, tad viņam vajag padomu devēju kādu. Un tas ir locis, kas uzkāpj uz kuģi un angļu valodā sarunājas visiem ķīniešiem vai indiešiem, visiem ir jāzina angļu valoda, kas jūrā brauc, jo tā ir starptautiski jūrnieku valoda. Un tad var droši ienākt un iziet no ostas. Loču dienestā Ventspils ostā ir 16 cilvēki, kuri strādā mājiņās. Atpūšas loči tepat uz vietas, jo mājiņa ilgs diennakti. Radīti visi nepieciešami apstākļi, iekārtotas telpas atpūtai. Loču kuģi divi ir, kas izved pie pieņemšanas bojas loci un nogādā uz kuģi. Un jebkad ved no krastā ārā, tad atkal līdz pieņemšanas bojai. Tur noņemā uz loču kuģi un atved atpakaļ locis, un tāda mums tad dzīvīti. Lai pildītu loču pienākumu, cilvēkam bijis iepriekš jāstrādā par kuģa vadītāju, kapteini vai stūrmani. Pārējo nepieciešamo kvalifikāciju var iegūt īpašos certificēšanas kursos. Ventspils ostas loči iegūši izglītību dažādās mācību iestādēs. Man ir dažādās mācību iestādēs mācījušies, ir tādi, kas ir beiguši Kaļiņgrads augstāko jūras skolu, kadreiz vēl padomu laikā, ir tādi, kas ir beiguši mūsējo jūras akadēmiju, un ir tādi, kas ir Ļeņingrads, jeb tagad Pēterburgas augstāko jūras skolu beiguši, un tā kā no visām pusēm, bet no visi speciālisti kuģu vadītāji. Ventspils ostā strādā arī 3 velkoņi, kuri palīdz lielajiem kuģiem ienākt ostā un manevrēt ventā, kura nebūtu nav pārāk plata. Ikdienā tie ventspilnieki, kuri dodas savās gaitās pārvietojoties pa ostas promenādi, nemaz neaizdomājas, ka nelielais kuģītis, kurš steidzīgi dodas jūras vārtu virzienā, patiesībā pilda svarīgu darbu. Mums ostā ir 3 velkoņi išvadē, un tie nemaz nav tik mazi. Man neteiksim, mūsu Ventspils, kurš piedalās visos svētkos ostā, Viņam ir 2610 kilovati jauda. Nu, tad viņš var pastumt un pavilkt ar 45 tonu spēku. Nu, tad ir pārējie ar Siriusi, tas ir pat nepilni 200 kilovati vājāks. Un tad ir Altairs trešais, kas ir 2100 kilovati. Ja vajag vēl kādu, ja nāk sevišķi lieli kuļi iekšā, mums kā bieži vien ir 275, 280 metri tankeri bijuši. Vai ne? Nu, tad izsauc no Rīgas vēl palīgā iepriekš jau to velkoni spēcīgi, kas var palīdzēt, un tā mēs droši varam ievest tādus kuļus arī.
Vēl ostas kapteiņa dienestā darbojas navigācijas atbalsta grupa, kas atbild par bojām, kas norāda kuģu ceļu jūrā, arī ostas padziļināšanas grupa. Regulāri tiek mērīti dziļumi ostas teritorijā un nepieciešamības gadījumā darbu uzsāk zemes smēlējs Dzelme. Mazo kuģīti skauts, ko jūs droši vien esiet redzējuši ar, kas piedalās svētkos, tad tas ļoti precīzes koordinātes var noteikt un izmērīt tā precīzi tātad līdz kādu 5 centimetri tur visu ostu. Un ja man kaut kur ir šaubas, vai tur nav aiznesies ar traumu, tur vai samazinājušies dziļumu vai nav, tad mēs viņu pasaucam, viņš izbraukāšu tur, kompjūterā ieraksto ne cik tur ir, un pēc kādu 2 stundu man uz galda ir ot šitāda karta, kā te ir, ar visiem dziļumiem, ar visu tur, un dziļumi uz centimetriem, kā saka. Jūrā ar kadreiz ar vētram aiznes mums sevišķi smagi ir, ja dienvidu rietrumu vējš, ilgāk laiki, tad kanāls tiek aiznests, un bija tāda gadiena, kad bija pa 3 metri jāsamazina kuģu maksimālā iegrima, kas nāk iekšā, lai tiktu pāris smilšu sanesumam. Nu, un tad bija tāda laika, pat pēc lielām vētram, kad mēs ar saviem spēkiem nevarējām paspēt to dziļumu atjaunot, un ka mēs saucam palīgā citus zemes sūcējus, un tie nodrošināja mums dziļumu atjaunošanu. Kapteiņa dienestā darbojas arī ostas uzraudzības dienests. Vienotā sistēmā tiek ievadīti visi dati par kuģiem, kuri ienāk Ventspils ostā un pamet to. Šo cilvēku pāraudzībā arī paceļamā tilta darbība. Piespiežu kompjūterā tur podziņas un tilts verās vaļā iedegās visu uguņu sarkanie, kur te, diemžēl, daudzi satiksmes līdzekļi ir iebraukuši barjerās, vai nekad ir barjeras un uguņu sarkani un viss un skaņu signālu. Un neskatoties uz to, nezinu, kāpēc viena daļa vadītāji, iebrauc, salauž barjeru, salauž savu mašīnu, un tādi gadieni daudz. Kapteiņa dienesta pāraudzībā ir arī vairākas bākas. Tās gan mūsdienās, kad kuģošanas neatņemama sastāvdaļa ir modernas navigācijas ierīces, pilda vairāk tādu kā simbolisku funkciju un kļūšas par turisma objektiem. Ventspilierā oviešu bāka, Užava un Akmeņraga bāka, tas ir mūsu pārziņa esošas bākas, un nu, mēs esam izdarījuši, mūsuprāt, ļoti labu soli. Viņas ir atklātas pieejami publikai. Jebkurš var aizbraukt uz šīm bākām, uzkāpt augšā, apskatīties apkārt. Tātad tas ir arī turismu objekts. Nu, citās atbildības zonā tas tā nav. Tur iet ekskursijas un bākas uzraudzes. Parasti bākas uzraudzes. Tagad mums kas atbildīgi pa turienu, pa bākas darbību. Un tad viņi pavada un parāda, kādi uguņi tur deg un kāpēc viņi mirgo un viss kaut ko izstāstu. Ne? Jo katrai bākai savs mirgošanas režīms ir. Nav viss vienādi, tur kaut kā mirgo, bet stingri noteikti. Un cik sekundes ir gaismu, cik sekundes ir tums un kādā kārtībā viss tas ir katrai bākai individuāla lieta. Tā bāka palikusi tāda jūrnieku simbols vairāk, ne, ka jūrnieks atgriežas no reis un te ierauga, teiksim, Ventspils uguņš šitie, jeb kaut kāda akmens raga bāku, tad paliek silta dušu. Kapteiņa dienestā izvietotā aparatūra šogadu laikā kļuvusi daudz modernāka, tiek izmantotas mūsdienu tehnoloģijas. To pat grūti salīdzināt ar aparatūru, kāda tā bijusi pirms pāris desmit gadiem. Tad, kad es sāku strādāt, tad datori vēl bija tāda, jau tāda lieta 92. Gadā. Ne? Nu, pēc tam mums arvien vairāk, un tagad es nemaz no galvas nevaru pateikt, cik mums ir datori kopā, bet es jums varu pateikt, ka mēs ar datoru palīdzību redzam, pa visu ostu, kas notiek naktī un dienā, un mēs redzam visus kuģus, kas nāk tuvojas jau Ventspils ostai, un pat ir iespēja, kad uz datoru uzliek pelīt virsū uz kuģi, kas tur kaut kur Baltijas jūrā ir un piespiež, un tad mēs redzam, kas tas pa kuģi, kāds nosaukums, ar kādu ātrumu viņš iet, kas pa kravu, uz kuru ostu viņš iet, viss tas ir tagad redzams. Tā kā lidostā gan rīzi palicis, un ne, tur tā kā.
precīzitāte ir ļoti laba un nav nemaz tādu kuģiem daudz jāprasa, kad, kad tu ieradīsies, jo to uzspiežot no, uz viņu attēlu. Mēs redzam, kad viņš būs un cikos viņš ienāks ostā. Un, un tā kā viss tā dzīve palikusi tad vienkāršākajā tai ziņā. Lai veiksmīgi darbotos jebkurš uzņēmums, iestāde vai dienests, būtiskākais ir atrast īstos cilvēkus, kuriem darbs ir arī sirdslieta. Tieši tā ir panākuma atslēga. Ventspils ostā strādā šādi cilvēki. Nu, cilvēki jau visu nosaka, protams, un, un ostas kapteiņa no dienesta darbība ļoti, ļoti profesionāli, kā es jau teicu, un, un, un arī mūsu ostas pārvaldnieks beigās ir Imants Sarmulis, ir tā, bijušais tālbraucēja kapteinis, tā kā viņam, viņam tā sajūta ienākšana un iziešana ostas, viņam nav sveša no komandu tiltiņa, nevis kā vienkārši kā administratoram. Ja. Varbūt arī tas ir tāds pozitīvs moments. Nu, Buka kungs jau ir jā, pieredzējis, viņš gan nav bijis tirzniecības flotē, bet zvejas flotē, bet nu, refrižerātori lielās mājas, kā teikt, kuras Atlantijā zvejoja, tas, protams, ir arī sarežģīts ļoti darbs. Tā kā, nu, ja ir profesionāli strādā, tad galva nesāp. Viņa darbu nu, sabiedrība vērtē, viņš ir saņēmis gan... valsts apbalvojumu, gan viņš ir saņēmis ar pilsētas apbalvojumu. Nu, tātad sabiedri viņa labi novērtējis. Arvīds Buks, kurš 2018. Gada maijā no valsts prezidenta rokām saņēma 3 zvaigžņu ordeni kā sava mūža darba novērtējumu, stāsta, ka pirmkārt jau tas bijis liels pārsteigums un, protams, gandarījums. Sajūta bija, kā jau visiem cilvēkiem, ļoti patīkam. Nu, tā, tā īsti sakot, vanī, nu. Negaidīt tas bija. Rīgā ceremonija bija ļoti jauka un, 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 un prezidents jau pieradis pie tādām ceremonijām un es tā paskatījos, ka viņam roka bija noteikti nogurus pēc tā daudzuma, kas tur pavisam, pa visu Latviju, kam viņš tur pasniedz un ir tur dažādi ordeņi bija un, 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 un strādāšana viņam bija nopietna tur. Man tā dzīve tā izveidojusies, ka principā man trīs darbu vietas ir tikai pa visu dzīvi. Tas ir zvejnieku kolhozs Boļševiks Liepājā, tur kā 25 gadu nostrādāja. Un tad pārnāca uz Sarkano Bāku, šitie atkal nostrādāja ilgi diezgan. Un 27. Gads iet, jau kā strādāja pa ostas kapteini. Un tas ir Latvijas ostas kapteiņu vidū ir man rekords pa ilgāko nostrādāšanu amatā. Jo ostas kapteiņu amats ir tāds, saprotiet, var, var piesiet lāci, gandrīz jebkād notiek kaut kas nebūtu, kur tad, nu, kur tad kapteiņs skatījās, vai ne, tad tur tā ir. Bet, nu, tā ir. Ar Dievu palīgi, kā saka, ir nostrādāts līdz šim laikam. Ventspilī arī šobrīd tiek strādāts pie ostas labiekārtošanas. 2018. Gada vasarā rekonstruēja Dienvidu molu. Jau drīz tiks uzsākti vēl apjomīgāki darbi pie Ziemeļu mola atjaunošanas, lai Ventas grīvu pasargātu no sanasumiem. Kapteiņa dienestā un brīvostas pārvaldē darbs nenorimst, jo osta tā ir mūsu pilsētas vizītkarte. Sen to Ventspili daudzināja, nu to Ventspili ieraudzīju. Acu priekšā kuģis stalts. Pašiem savs vilciens brauc, ziedu paklājs aizvien lielāks, gājiens galvenajās ielās. Muzicēt ir atnācis, prāta vētra un busulis. No 3. Līdz 5. Augustam esi klāt Ventspils pilsētas svētkos. Šogad ar 100 gadus jaudu.